Bļauj, malači. Kaspars Daugaviņš pielika trakni punktu. Latvijas izlases otrajai uzvarēja šajā pārbaudes spēļu ciklā. Kaspar, tavs bulītis, firmas gājiens. Nu, laikam jau visu čeļu soliņu jau bļauj, lai taisu kaut ko no repertuāra. Tā kā nācās arī fanu priekšā parādīt kaut ko. Bija tā izdomājis, vai gribētu tomēr tavu savu piruetu taisīt? To laikam nedrīkst Eiropas noteikumos vairāk. Tā kā nu, ir citas lietas, ko no tā var izveidot. Šodien 5 vārti, tik pat, cik pēdējās trijās spēlēs kopā. Mēs beidzot esam panākuši to realizācijas labumu? Nu, es domāju, ka mēs vispār varam būt priecīgi par šodienas spēli, jo mēs izpildījām visu treneru norādījumus. Svarīgākais bija laba aizsardzības zona, ko mēs varējām uz ātriem pretuzbrukumiem iet. Un arī pirmajā periodā sprukta maiņa baigi labi parādīja, kā izmantot iespējas. Arī Daugaviņu maiņa neslikti izskatījās tomēr ar Dārziņu un Džeriņu kopā. Nu, jā, spēlējām. It kā aizsardzības zonā viss bija kārtībā, uzbrukumā varbūt vēl nebija tā spēle, kā gribējās, bet nu ir vēl laiks pašancēt, tā kā pirmā spēle kopā. Ar šādu spēli mums Prāgā būs ko darīt? Nu, es ceru, galvenais ir noturēt to līmeni rītā jauna diena un tik tālu nevajag domāt. Rītdien ir jāatnāk un jāmēģina nospēlēt tieši tāpat labi aizsardzības zonā un labi uzbrukumā. Tādas bija Kaspara Daugaviņa domas par šo spēli.